Steidzies, ak kungs, mani izglāb. Steidzies, ak kungs, man palīgā. Gods lai tavam un dēlam un svētajam garam. Kā bija sākumā, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžos. Āmen. Alleluja. Kā briedis brēc pēc ūdens upēm, tā mana dvēsele brēc, ak Dievs, pēc Tevis. Mana dvēsele slāps pēc Dieva, pēc dzīvā Dieva. Kad es nokļošu tur, kur es varēšu parādīties Dieva vaiga priekšā. Manas asaras ir mana barība dienām un naktī. Tādēļ, ka vienmēr ļaudis uz mani saka, kur ir tavs Dievs. Ar to man tiekās runāt, kad sirds ir pilnā, kā es kādreiz ticīgo pulkā gāju Dieva namā. Ar skaņām gavilēm un slavas dziesmām svētceļotāju vidū. Kāpēc tu esi tik izmisusi mana dvēseli un tik nemiera pilna mani? Ceri uz Dievu, jo es viņam vēl pateikšos. Savam glābējam un savam Dievam. Mana dvēsele ir izmisusi, tāpēc es tevi pieminu. Būdams gan zemēs pie Jordānes un Hermona kalnā, gan arī Micar kalnā. Vieni plūdi nomaina otrus plūdus, taviem ūdeņiem krāco. Visas tavas bangas un tavi viļņi iet pāri pār manu galvu. Dienā es saucu, kungs, neliedz man savu žēlastību. Un naktī es raidu savu dziesmu, savu lūkšanu pie savas dzīvības Dievā. Es saucu uz Dievu, mana stiprā klints, kāpēc tu man esi aizmirsis? Kāpēc mans gājiens norit ciešanās un ienaidnieka spaidos? Galīgi salauzt jūtos visos savos locekļos, kad mani ienaidnieki mani nievā. Kad viņi atkal un atkal uz mani saka, kur no ir tavs Dievs? Kāpēc tu esi tik izmisusi mana dvēsele un tik nemiera pilna mani? Ceri uz Dievu, jo es viņam vēl pateikšos. Savam glābējam un savam Dievam. Gods lai tēvam un dēlam un svētajam garam. Kā bija sākumā, tā tagad un vienmēr. Un mūžīgi mūžos. Āmen. Lasījums no apustuļa darbu grāmatas pirmās nodaļas. Caur svēto garu devis pavēles apustuļiem, ko bija izredzējis, Jēzus tika uzņemts debesīs. Tiem viņš arī pēc savām ciešanām ar daudz skaidrām zīmēm bija dzīvs parādījies un 40 dienas viņu vidū redzēts, runājis par Dieva valstību. Un tos sapulcinājis, viņš tiem pavēlēja neaiziet no Jeruzālenes, bet gaidīt tēva apsolījumu, ko jūs, tā viņš sacīja, no manis esat dzirdējuši. Jo Jānis gan ir kristījis ar ūdeni, bet jūs tiksiet kristīti ar svēto garu pēc nedaudz dienām. Tad tie, kas bija kopā, viņam vaicāja, kungs,
vai tu šinī laikā atkal uzcelsi Izrēlam valstību? Viņš tiem atbildēja, nav jūsu daļa zināt laikus vai brīžus, ko Tēvs nolicis sava paša varā. Bet jūs dabūsit spēku, kad Svētais Gars būs nācis pār jums, un būsit mani liecinieki kā Jeruzalemē, tā visā Jūdejā un Samārijā, un līdz pašam pasaules galam. To sacījis, viņš tiem redzot, tika pacelts un padebesis viņu uzņēma prom no viņu acīm. Kad tie, viņam aizjot cieši, skatījās uz debesīm, lūk, pie tiem stāvēja divi vīri baltās drēbēs. Tie sacīja, Galilieši, ko jūs stāvat, skatīdamies uz debesīm? Šis Jēzus, kas uzņemts prom no jums debesīs, tāpat nāks, kā jūs viņu esat redzējuši debesīs aizien. Tā Kunga vārds. Slāva Tev, Kristu! Kungs, Tavs vārds ir manu kāju spīdeklis un gaišums visos manos ceļos. Kungs, Tavs vārds ir manu kāju spīdeklis un gaišums visos manos ceļos. Visi Tavi vārdi ir patiesība, un gaišums visos manos ceļos. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam. Kungs, Tavs vārds ir manu kāju spīdeklis un gaišums visos manos ceļos. Kungs, apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs, apžēlojies. Lūksim, mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Visspēcīgais Dievs, mēs Tevi lūdzam, palīdzi mums, kā arvien tiecamies pēc Tavas valstība, un mūsu sirdis kāro pēc patiesā prieka, kas nāk no Tevis, to lūdzam caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Āmen. Sacīsim slavu tam Kungam, pateicība Dievam. Tevi svētī un pasargā visspēcīgais Dievs, Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Āmen. Lai svētīgs dienas turpinājums visiem, katram savā vietā, aicinājumā, uzdevumā, iesim ar mieru, kalposim Kungam, ar prieku, pateicību Dievam. Dievam.